Re! Viss ēters ir te! Pēc sākot vērtēt Ukrainas civiliedzīvotāju ienākumus, pieauga arī gadījumu skaits Latvijā, kad sociālais dienests atsaka garantētā minimālā ienākuma pabalstu. Tā ir noticis arī ar bēgli Natāliju, kura piekrita anonīmai sarunai ar Panorāmu. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Natālija ir pensijas vecuma bēgle no Ukrainas dienvidaustrumiem. Pat labi viņa dzīvo vienā dzīvoklī kopā ar divām citām ukrainietēm. Latvijā viņa uzturas vairāk nekā 3 mēnešus. Ieradusies šeit, sieviete reģistrējās palīdzības centrā Ukrainas bēgļiem Kaļķu ielā Rīgā. Viņai piešķīra vienreizēju krīzes pabalstu 272 eiro un garantētā minimālā ienākuma pabalstu 109 eiro mēnesī. Taču pēc trim Latvijā pavadītiem mēnešiem atkal bija jāiet uz sociālo dienestu pārreģistrēties. Ja Ukrainas civiliedzīvotāji pavada Latvijā vairāk nekā 3 mēnešus, tad sāk vērtēt viņu ienākumus pirms pabalsta saņemšanas. Natālijai nepagarināja pabalsta izmaksu, jo viena no sievietēm, ar kuru viņa dzīvo kopā, strādā un saņem algu. Visas trīs sievietes sociālā dienesta skatījumā ir viena mājsaimniecība. Ja to paskaidrotu, vai kaut kā atsauktos uz likuma burtu ar kaut kādu iejūtību, bet to dara ar tādu attieksmi, ka lūk, esat atnākuši uz šejien un pieprasāt. Bet jums nepienākas, dzīvojat kā gribat, ejiet strādāt, bet kur lai es strādāju? Esmu otrās grupas invalīde, turklāt man ir dzīves pensijas vecums. Ierodoties Latvijā, Ukrainas civiliedzīvotāji galvenokārt var rēķināties ar vienreizējo krīzes pabalstu, garantētā minimālā ienākuma pabalstu un mājokļa pabalstu. Jūlijā Rīgā garantētā minimālā ienākuma pabalstam kopumā pieteicās vairāk nekā 1000 Ukrainas iedzīvotāju. Aptuveni 120 saņēma atteikumu. Augustā vidēji 8 dienā Latvijas televīziju informēja Rīgas domē. Tur skaidro, ka vērtējot personas ienākumus pēc šiem trim mēnešiem, svarīgi saprast, uz ko attiecas īres līgums. Ja tas attiec uz visām trim īrnieciem, tad automātiski tiek uzskatīts, ka viņas ir viena mājsaimniecība. Ja kādu no viņām saņem pat minimālo algu, pabalstus neizmaksā. Iestājās jau manas pieminētā Ukrainas civila iedzīvotāja likuma norma, ka pēc trim mēnešiem sociālais dienests pašvaldībā uzsāk ienākumu vērtēšanu līdzīgi, kā tas ir Latvijas iedzīvotājiem. Labklājības ministrijā pieļauj, ka situāciju var vērtēt arī detalizētāk. Pēc tās jūsu aprakstītās situācijas, protams, atkal ir jāvērtē, ir jāsaprot tieši tā varbūt situācija, ka dzīvo vienā mājoklī, sēdz varbūt šos te tikai īres izdevums, bet kopējie izdevumi pārtika un visam pārējiem ir atsevišķi, tad tā tiek arī vērtēta kā atsevišķa mājsaimniecība. Pat ja nebūtu jārisina dzīvokļa jautājums, Natālija tik un tā nevarētu pretendēt uz garantētā minimālā ienākuma pabalstu, jo saņem Ukrainas pensiju apmēram 160 eiro. Tā ir viņas iztikas nauda mēnesim. Ilja Kozins, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.